Valcija City Combo apdrošina tevi un tavu pilsētas braucamu. Jā, piemēram, divriteni. Divriteni bez pedāļiem, ar vienu riteni, ar četriem riteņiem. Jā, aha, arī tādu, pat tādu, ko tu izdomās tikai rīt. Ā, tu jau esi izdomājis? Ok, arī to. Brauc droši ar jebkuru braucamo un aizmirst par ierobežojumiem. Mēs apdrošināsim to, ar ko brauc tu. City Combo apdrošināšana un brauc ārpus kastas. Valcija.